Sveicināti! Sveicināti tēvdienā! Mani sauc ir Jansons, es arī tēvs. Mana stihija ir jūra, man stihija ir kuģi, burlaivs. Un es uz ģimeni raugos kā uz kuģa vai burlaivs komandu, kur katram ir sava īpašā, nozīmīgā loma. Protams, arī tēviem. Tēviem ir sava īpašā, nozīmīgā loma, neatkarīgi, vai tēvi uz kuģi vai uz burlaivas ir kapteiņi, vai viņi ir kapteiņi palīgi, vai viņi ir bocmaņi, vai viņi ir pavāri, vai ieņem kādu citu nozīmīgu posteni uz burlaivas. Svarīgākais ir tas, cik mēs ģimenē, kā uz burlaivas, kā uz kuģa, kā komanda esam saliedēti, kā mēs esam spējīgi pārvarēt vētras, viļņus, stihijas. Un tas lielā mērā ir atkarīgs tikai un vienīgi no mums pašiem savstarpējām attiecībām, mīlestību un labestību. Un tādēļ es aicinu ģimenes, sabiedrību un valsti novērtēt tēvu, vectēvu, nozīmīgo lomu, bērnu attīstību un atbalstīt un veicināt tēvu iesaisti bērnu audzināšanu. Tēvs ir ārkārtīgi svarīgi ikvienam bērnam, kādas nu būtu tās situācijas. Un svarīgi, vai tā nav formāla vai gadījuma rakstura, attieksme, attiecība vai iesaistīšanās audzināšanā, lai tā nav īslaicīga. Tikai stipras un ilgspējīgas sabiedrības pamatā ir tēvi, kas ir ar savu nozīmīgo lomu ģimenē, kā jau es uzsvēru, ik viens ar savu nozīmīgo lomu ģimenē, bet tēvi, tas ir tikpat nozīmīgi, kā mammas, vecmammas, kā vectēvi, ja kādam ir vecvectēvi, jo tikai spēcīgas, noturīgas, mērķtiecīgas mīlošas ģimenes var nodrošināt Latvijas valsts ilgtspēju. Un stipras un ilgtspējīgas sabiedrības pamatā ir svarīgi, lai ir tēvi, kur ir klātesoši bērnu dzīvē visu viņu bērnību. Tas laiks paskrien ātri, bērnība paskrien ātri. Un tad, kad ir jau bērni, kas ir jau pieauguši, man ir divi pieauguši bērni, tad es saprotu, cik ātri ir paskrējis laiks. Un es esmu pateicīgs tam, ka man ir bijusi tā iespēja būt ar bērniem un dot to vislabāko, ko es esmu vien spējis bērnību atdot saviem bērniem. Turklāt svarīgi ne tikai klātesamība, tēvu klātesamība, ģimenēs pie bērniem un tā tālāk, bet ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs izturamies cieņpilni pret saviem bērniem. Cieņpilni pret savu bērnu, mammu, un kurus mēs cienam kā nozīmīgu un līdztiesīgu vecāku, kurš nav aizstājums. Tad sveiciens vēlreiz šajā lieliskajā dienā, šajos svētkos un par stiprām ģimenēm un pārliecinātiem stipriem mīlošiem tēviem. Paldies jums!